Tenerifes 6. sērijā jums bija iespēja redzēt Tagananas ciemata kafejnīcu Āfrika, kur no loga ir baudāms brīnišķīgs skats uz kalniem un okeānu, bet vienā no brīvajām dienām mēs baudījām balto smilšu pludmali un Maibceļā dodoties pāri Anagas kalnu grēdai, aplūkojām, kā dzīvo vietējie kanārieši pašās kalnu virsotnēs. Un ceļojums var sākties. Nu, labrīt no rīta. Labrīt. Labrīt. Mums šeit ir 22. novembris, un jā, tiešām novembrī mēs sēžam ārā uz terasītes un ēdam brokastis. Kā jau vairāk kārt mēs esam pieminējuši, šeit tiešām nav jāskatās laika ziņas, laika prognozes, jo šeit visu laiku mēs kā možamies, visu laiku ir silts, visu laiku ir saulīta. Tagad ir tādi daži mākoņi, bet tas, man liekas, Parasti no rīta tā ir, un pēc pirmo reizi ir tā, ka nav ļoti karsts. Ceļojošā ģimenīte šodien atkal pārvācās uz jaunu vietu, uz jaunu viesnīcu. Jāpamet ir šie apartamenti, kuros mēs bijām 3 naktis. Mums ir viens jauns draugs, lūk, tāds kaķītis piebiedrojies. Viņš bija katru rītu un katru vakaru pie mums ciemos. Šodienas mums galvenais uzdevums ir izvākties no šejienes ārā, sakārtot, protams, mūsu daudzos čemodānus un doties uz jaunu viesnīcu, bet pirms tās viesnīcas mums ir jāuztaisa Covid tests. Bet to Covid testu mums apmaksā viesnīca, mums ir jāierodās slimnīcā, mums uztais pēc 15 minūtēm Covid tests ir gatavs un mēs varam droši ievākties jaunajā viesnīcā. Un kā būs jaunajā viesnīcā, protams, to jūs šodien pat jau redzēsiet. Jā, bērni jau sāk dalīt gultas. Gan bērniem, gan pieaugušiem ir atstāti tādi higienas komplektiņi. Iekšā ir 4 maskas un roku dezinfekcijas līdzeklis. Arī ļoti labi padomāts par mums. Ļoti liels numuriņš. Bērniem katram sava gultiņa. Un pat nav jāguļ blakus. Vannas istaba. Viņa Rodus parādīs vannas istabu. Nu, parādi. Jā. Un arī ir liela duša. Pasties, cik liela duša mums ir. Ui, te mēs visi varam nomazgāties. Ko? Tajā pašā reizē. Un šeit ir ļoti daudz visādas nepieciešamās lietiņas. Kurpju tīrāmie un salvetītes un ausu kociņi un zobu birstas. Neko mums pat līdz nevajadzēja ņemt. Un vesels kosmētikas klāsts. Un kas tas ir? Rotazītavas.
Pats sejas krems. Es pirmo reizi viesnīcā redzu, kad ir sejas krems un tik plašs kosmētikas klāsts. Mums ar Ivaru ir ļoti milzīga gulta, es nezinu, 2 metri vismaz plata. Un halāti un čības, ko iet uz baseinu, milzīgs televizors. Un, protams, mums ir arī balkons, kur atpūsties, pasēdēt, iedzert vīnu un kur pasauļoties. Un skats uz baseinu. Tu tik skaties uz baseinu, ja? Gribēsi iet uz baseinu? Jā. Nu, jā. Es gribēju, vai nav tā konkrīta, vai var peldēties tam bridža. Nekur maziņais 3 baseini. 1, 2, 3. Jā, tur vēl mazais baseiniņš ir un 2 lielie baseini. Protams, cilvēki ļoti maz ir, jo viesnīca ir ļoti milzīga. Droši vien labi, ja 4. daļa ir apdzīvota, bet nu šobrīd ir tāds periods. Esam ievākušies savā numuriņā. Jūs jau tikko arī redzējāt, kāds mums liels, plašs, gaišs un skaists numuriņš ar jaunākajām tehnoloģijām rodas tik visu laiku. Google, ieslēdziet man tādu mūziku un tādu mūziku. Viņi arī klausa. Viņiem ir ko darīt, savas nodarbes. Hey Google, play 6ix9ine. Sure. Check out this YouTube music station based on GOOBA. Iznācām tagad ārā uz ielas. Teiksim tā, šodien ir svētdienas vakars. Pilsēta ir izmirusi. Apkārt viesnīcas ir nevis patukšas, bet tukšas vai pilnībā slēgtas. Turistus uz ielas šeit redzēt nevar. Mēs esam ļoti tuvu okeānam. Apmēram pēc 2 minūtēm mēs būsim pie okeāna. Un tiešām jūs varat redzēt, cik cilvēku šeit ir uz ielas. Tad redzējāt, cilvēku nav vispār. Mēs esam 4 vienīgie šeit. Vēl viena tanta vietējā ar sunīti, un tas arī ir viss. Vēl daži kaut kur ik pa laikam. It kā tā šeit uz vietas turistu nav, bet tajā pašā laikā mēs mēģinājām reģistrēties, lai varētu uzbraukt Teidē ar pacēlāju un pēc tam aiziet līdz tam krāterim. Tuvākā vieta, tuvākās brīvās vietas, lai mēs to varētu izdarīt, ir decembra sākums. Bet, protams, ka decembra sākumā mēs jau būsim apakaļ Latvijā, tā kā mums nesanāks uzkāpt. It kā turisma nav, bet tās galvenās zonas, ko cilvēki grib apstīties, pašas populārākās vietas, tās tomēr ir, tajās var redzēt, ka turisms ir. Tāpat mēs bijām vakar tajā Smilšu pludmalē, tur cilvēki tomēr kaut kādi bijām maskā, arī maskā bija cilvēki. Braucām pāri kalniem, cauri Mercedes mežam, arī tur cilvēki bija, tā kā tie galvenie apskates objekti, it kā cilvēki ir, bet, protams, tas ir 10, 20 vai pat 100 reizes mazāk nekā īstā turisma sezonā. Bet, mēs atkal to izbaudam. Mums ir vieglāk kaut kur aizbraukt, kaut ko atrast, mašīnas nolikt, kaut ko apskatīties. Protams, nav varbūt tik interesanti. Iespējams, arī viesnīcās nenotiek tādas visādi koncerti un vēl visādas citādas aktivitātes, kad ir lielā turisma sezona, bet nekas. Zinām to, ka noteikti šeit vēl kādreiz atgriezīsimies. Pirms vakariņām iznācām tepat pie viesnīcas pastaigāt, apskatīties šo teritoriju, kur te var ar kājām aiziet. Un pienācām pie okeāna un ieraudzījām šādu vietu, kur negribas vairs iet tālāk, gribās vienkārši pasēdēt uz šī
soliņa un skatīties šo skaisto skatu. Labrīt no rīta! Šodien mums šeit ir pirmdienas rīts. Akal, protams, ir saulīte, akal ir karsts, akal varēs sauļoties un peldēties. Bet šodienas plānos mums ir jātiekās tagad ar viesnīcas menedžeri, jo mums ir jauna viesnīca. Ar menedžeri mēs gribam tikties, jo viņš mums izrādīs teritoriju, izrādīs, kas ir pieejams šajā karantīnas laikā. Mēs jums arī parādīsim gan brokastis, gan vakariņas un kādi šeit ir ierobežojumi. Kad pats tu paņemt gandrīz nevari neko, tikai tev pasniedz. Tā kā bija ļoti stingri šeit ir ierobežojumi. Vakarā mums vajadzēja taisīt Covid testu slimnīcā un tikai pēc apstiprināta negatīva testa mēs varējām braukt uz viesnīcu un ievākties savā numuriņā. Bet nu ko, tagad ģērbimies, taisamies un drīz mums ir tikšanās ar galveno viesnīcas menedžeri. Hello, good morning. We are now in the Hotel Vulcano in Las Americas in the south of Tenerife. I really welcome you to see our hotel. The Hotel Vulcano is one of the 3 hotels the Spring Hotels has here in the south on the Tenerife. Please welcome in and have a look of our fantastic 4-star hotel. Viesnīcas menedžere mums laipni izrādīja šo brīnišķīgo viesnīcu un to, ko tā piedāvā saviem viesiem. Viesnīcas foajē ir kā oāze tuksnesī, un šo sajūtu rada neskaitāmie zaļie augi, kas šeit ir izvietoti līdz pat augstākajiem stāviem. Šajā viesnīcā var apmesties ģimenes ar bērniem, tomēr šeit tiem nav speciāli izklaižuma piedāvājumi, jo šī viesnīca vairāk ir tendēta uz pieaugušo atpūtu. Esot šeit, mēs novērojām, ka tiešām mēs esam vienīgā ģimene ar bērniem, bet mūsu bērni par to nesūdzējās. Arī viņi šeit atrada, kā sevi izklaidēt. Viesnīcas teritorijā ir vairāki āra baseini, sauļošanās zona, kas ir pieejama jebkuram viesim, bet par papildus samaksu viesi var relaksēties maigā spā zonā, kur ir baseins ar kaskādēm, sauna un tvaika pirts. Viesnīcas īpašajiem klientiem ir pieejama luksusa klases atpūtas zona uz viesnīcas jumta. Un šeit es varu piebilst, ka šajā zonā, kā arī spā zonā, bērniem ir ieeja liekta, lai viesi šeit var baudīt īpašu netraucētu mieru un perfektu servisu. Protams, uz šī jumta pati brīnišķīgākā lieta ir Infinity baseins un džakūzi. Vēl viena ļoti patīkama lieta šeit ir tas, ka ir padomāts par viesiem, kuri vēlas baudīt vēlās brokastis, jo šeit ir arī bārs un uzkodu servis. Nesteidzīgi brokastojot, viesi šeit var baudīt brīnišķīgo skatu, kas no šejienes paveras gan uz okeānu, gan uz kalniem. Un, protams, vienu vakaru izmantojām to iespēju un saulrietā devāmies uz viesnīcas jumta terasi, lai uzņemtu kādas skaistas bildes. Viesnīcas menedžeri mums no jumta terases arī parādīja viņu ķēdes vēl vienu viesnīcu, Bitakora, kura tajā laikā, kad mēs bijām Tenerifē, bija vēl uz rekonstrukciju, bet nu ir jau atvērusi savas durvis visiem viesiem un gaida ģimenes ar bērniem, kur par bērniem būs īpaši padomāts. Bet tajā pašā laikā, kamēr bērnus izklaidēs viesnīcas animatori, arī vecākiem būs iespēja izmantot jumta terasi, kas paredzēta tikai pieaugušajiem.
Kā jau mēs teicām, ka šoreiz mēs kā ierasts mašīnu neīrējām lidostā, bet izīrējām šajā aģentūrā. Un kāpēc? Tāpēc, ka šajā aģentūrā saimnieko latviešu sievieti, un tas, protams, mums bija ļoti ērti. Un šeit arī var nopirkt biļetes uz dažādiem atrakciju parkiem un izplānot visu uz savu Tenerifes tūri. Laipni aicināti Tenerifē. Mēs esam gatavi jūs uzņemt mūsu brīnišķīgajā salā. Mums ļoti paveicies ar to, ka mēs bijām iegājuši ciemos pie Solvitas, nedaudz atvēsināties un padzerties, un pie reizes mēs pateicām, ka mums Rodrigo ir rītā dzimšanas diena, un mēs neesam izdomājuši vēl, ko mēs darīsim. Un tad viņi ieteica, ka ir ļoti skaisti šeit pat netālu atrodas džungļu parks. Lotte bija apskatījusies bukletu, tiešām tajā bukletā izskatījās pēc bildēm, ka tur ir ļoti interesanti. Solvita piezvanīja dažiem pazīstamiem, un neticēsiet, bet sarunāja mums uz 2 parkiem ieejas biļetes bez maksas. Mēs rītā varam uz džungļu parku, un piekdien mēs varam aizbraukt uz akvaparku. Tā kā mums ir 2. Šonedēļ mums ir paredzēti 3 ļoti skaisti un interesanti parki. Džungļu parks, Loro parks un akvaparks. Šonedēļ un var teikt vēl Teides parks, 4. Teides nacionālais parks. Tā kā mums ir 4 kopā parki. Šodien jau 3. reizi bijām pusdienās uz venecuēliešu kafejnīcu, kur mēs jums parādījām kādā no pirmajām sērijām. Bērniem iegaršojās ar repas, savukārt mums ar leldi kečapas. Pēduši pusdienas devāmies iepazīt tuvāko kalnu apkārtni un netīšām tikām uz tā paša ceļa, pa kuru var aizbraukt uz restorānu El Chamo, kur reiz jau baudījām vakariņas un pa šo pašu ceļu braucām, kad bija saule norietējusi. Un vienīgais, ko braucot sapratām un redzējām, bija kaktusi gar malām un ciemati ar ļoti šaurām ielām. Bet tagad braucot dienas laikā varam baudīt šos brīnišķīgos skatus. Šodien bijām pusdienās ar Zani un uzfilmējām mazu video priekš YouTube kanāla. Kas ir Zane, ko viņa šeit dara, kādas iespējas ir ar Zani aizbraukt ekskursijā. Kāpēc tieši, varbūt kādēļ tieši Tenerife ir tā, kur tu esi izvēlējusies tiešām palikt? Kādēļ tieši Tenerife? Nu, kā jau teicu, varbūt netīšām tas viss sanāca, bet palikt šeit izvēlējāmies dēļ klimata. Ja? Ja ziema ir tāda, kā šodien, tad var pieciest arī tādu ziemu. Ko tu šeit Tenerifē dari? Es daru visu daru, kas saistīts ar turismu. Vadu ekskursijas, strādāju pati viesnīcā, palīdzu cilvēkiem arī sameklēt, ja vajag apartamentus. Vienmēr sakot, palīdzu cilvēkiem turismā šeit. Kad tie turisti brauc šeit uz šejienu, varbūt kaut kādus 3, 4, 5 ieteikumus tiem turistiem, kuri brauc no Latvijas uz šeit, varbūt ne tikai no Latvijas, no citurienes, tādus tos svarīgākos, ne tagad Covid laikā, bet vienkārši, kas būtu jāņem vērā, lai būtu tā atpūta viņiem uz 100% izdevusies. Un tagad
Pēc pusdienām sajūtām ļoti daudz enerģijas un izdomājām, ka gribam uzkāpt mūsu augstākajā virsotnē, kas no mūsu mājām ir redzama nepārtraukti. Braucām, meklējām, kur piekļūt. Protams, neko neatradām. Domājam, pabraukāsim tāpatām, pastīsimies, kas tālāk ir. Un netīšām atbraucām uz tādu vienu interesantu vietu, arī diezgan paaugstu kalnos, kur ir tādas skaistas spriedītes. Šādas tās priedītes ar tādām lielām skujām. Un ar lieliem čiekuriem. Jā, mēs atradām milzīgu čiekuru. Čiekurs, jā, daudz. Smuks suvenīrs būs, ne? Un izdomājām, iziesim tādu 10, 15, 20 minūšu taku. Te ir uzzīmēts, kad ir 2 takas, 6 un 9 kilometri. Var pastaigāties pa šo skaisto mežiņu. Protams, tik daudz mums vairs spēka nebūs un drīz jau sāks krēslot, tādēļ arī negribam baigi to visu mūsu garo pastaigu ievilkt. Mums vēl jāpaspēj apakaļ šovakar ir uz vakariņām. Bet uzkāpsim, pastīsimies, kāds šeit no augšas ir skats. Protams, uzlidosim arī ar dronu un apstīsimies, kā tas viss izskatās no putna lidojuma.